Sveicināti vēlreiz. Mēs esam atpakaļ pēc īsas kafijas pauzes. Turpinam mūsu sarunu šai fórumā un varbūt nedaudz pārfrāzējot jau slaveno leģendāro ministra prezidenta frāzi par to, ka nauda ir tik daudz kā vēl nekad, tad šobrīd izskatās, ka nauda vēl varētu būt kādu laiku tik daudz kā vēl nekad un runāsim specifiski. Vai tas tā tiešām ir un jau varbūt mazliet detalizētāk, lai varētu arī tādu tiešāku informāciju novest līdz cilvēkiem. Tātad Latvijas un Eiropas ekonomikas izaugsme atvesļošanās plāna piedāvātās iespējas un sagaidāmie rezultāti. Tātad tā ir gandrīz 2 miljārdi Eiropas Savienības naudas, kas varētu ieplūst Latvijas ekonomikā dažādos projektos, sadalīts pa dažādām jomām. Tātad šodien mēs runāsim ar četriem mūsu diskusijas dalībniekiem. Pirms mums tepat studijā ir Ins Dalders, finanšu ministrijas padomnieks, ministri, kur saplūda viss kopā, ja no visas priešlikumi. Raimonds Pārstāv ekonomikas ministrija. Tā ir Ilze Lore, ekonomikas ministrijas uzņēmējdarbības konkurētspējas departamenta direktore. Ilze, labdien! Tā un Gats Ozols pārstāv vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietnieka pozīcija digitālās transformācijas jautājumos. Ozolkungs, sveicināti! Jā, labdien! Jā, sakaļ darbojas ļoti labi. Un Ūdis Rūtkaste, Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājs, arī mums pievienojies ar diskusijai un sveicināti. Vien. Sveicināti. Un Ūdis, ar jums arī sākšu, tāpēc, ka, lai būtu mums tāda mazliet dinamiskāka diskusija, mēs zinām, ka iepriekš arī visā procesā, plāna pieņemšanas procesā bija daudz diskusija ar sadarbības partneriem, kas kritizēja, kaut kādu kritiku ņēma vērā, kaut ko nē. Kas beigās no šī plāna ir sanācis, kā jūs, kā Latvijas Banka šobrīd vērtējat, cik vērtīgs būs šis ieguldījums, cik ilgspējīgs, un vai jūs redzat, ka šis plāns tiešām vismaz realizēs to plānoto IKP pieaugumu un citas detaļas. Rutkas Skunks, lūdzu, jums vārds. Jā, liels paldies un sveiciens visiem. Es arī, lai būtu interesantāk, uzlikšu kādu attēlu uz ekrāna. Tā. Ceru, kad ir redzams. Un kopumā šodien es vairāk fokusēšos uz makroekonomisko ietekmi, faktiski ļaujot pārējiem diskusijas dalībniekiem varbūt vairāk pieskarties dažādām programmām un tiem naudas tērēšanas veidiem. Ja, bet es mēģināšu iezīmēt tādu kopēju ainu, kā mēs paredzam un kā arī Eiropas komisija ir modelējusi šo ietekmi uz ekonomiku kopumā. Un sākšu varbūt ar to, teiksim, Eiropas komisijas aprēķinu, kas tika publicēts jau gada vidū, un acīm redzot šeit darbs pie šīs scenārija analīzes un modelēšanas ir noritējis vairāk gada pirmajā pusē, kad vēl, teiksim, tā pilnīgi noteiktība par līdzekļu izlietojumu, jo īpaši līdzekļu izlietojumu laika skalā nenoteiktība bija, ja, un tādēļ šim aprēķinām pamatā ir, teiksim, tāds pieņēmums, ka gadu laikā šie līdzekļi tiek proporcionāli sadalīti. Ja. Vēlāk arī rādījuši Latvijas Bankas aprēķini, kur mani kolēģi ir, teiksim, tā kā veikuši jau pieņēmumus balstoties uz šobrīd pieejamās informācijas, ja, un kur tas sadalījums varbūt nedaudz atšķirsies, bet kopumā Eiropas komisija redz, ka NGU kopējā aploksne, ja, ne tikai RRF, jeb noturības atvesļošanās mehānismu, bet kopējā aploksne diezgan pozitīvi varētu ietekmēt Eiropas Savienību, un Eiropas komisija arī piedāvā tādus divus scenārijus. Viens ir optimistiskāks, teiksim, ar tādiem optimistiskākiem pieņēmumiem, kā šīs investīcijas varētu ietekmēt turpmāko ekonomiku, ja, un otrs scenārijs ir pesimistiskāks. Ja, un mēs redzam, ka kopumā Eiropas Savienība vidēji tātad ap 2026. Gadu tātad šī finansējuma ieplūde un izmantošana investīcijā ekonomikas apjoma varētu pacelt no 0,7 pesimistiskā scenārija gadījumā līdz 1,2% optimistiskā scenārija gadījumā. Un līdzīgi par Latviju, kur Latvijas gadījumā šī ietekme ir vēl pozitīvāka, ja, Eiropas komisijas skatījumā,
mūsu valsts iekšzemes koproduktu un teiksim, šo līdzekļu ieplūdu un izmantošanu varētu palielināt 1,3 līdz apmēram 2% 26. Gadā. Kas rada atšķirības? Atšķirības starp šo pesimistisko un optimistisko variantu rada pieņēmumu par to, cik efektīvi šīs investīcijas tiks izmantotas. Ja? Un tie ir tehniski, nu, tur ir šajos scenārijos ir atšķirīgi investīciju multiplikātori. Ja? Tad šī atdeve no investīcijām. Ja? Pesimistiskā scenārija gadījumā viņa ir zemāka, modelēta, ja? Un optimistiskā scenārija gadījumā viņa ir, nu, teiksim, šie multiplikātori ir augstāki. Un es teikšu, nu, apskatot šos multiplikātors, man liekas diezgan augsts, ja? Kas nozīmē, ka nu, teiksim, šie scenāriji paredz tādu ļoti efektīvu šo investīciju izmantošanu. Ja? Un šeit ir lielais jautājums, kāda būs šī faktiskā situācija, vai ne? Jo skaidrs, ka šos līdzekļus var izmantot dažādos veidos, ja? Un tas, cik efektīvi mēs izmantosim līdzekļus lielā mērā, arī tālāk atspoguļosies nu, mazākā vai lielākā ekonomikas iegumā. Tālāk pārējot pie mūsu aprēķiniem, kur mēs esam veikuši gan savus pieņēmumus, balstoties uz šobrīd pieejamo informāciju, gan par to, kā šīs investīcijas un līdzekļu plūsma varētu sadalīties dažādu gadu griezumā. Nu, gan arī izmantojuši savus modeļus, Latvijas DSG modeli, kurā ir iestrādāti iekšā, nu, teiksim, attiecībā uz valdības investīciju un patēriņu multiplikatoriem, nu, tā situācija, kas mums vēsturiski ir bijusi, ja. Un mūsu modeļa simulācija vairāk varbūt atspūgļo nevis pieņēmumus par to, kāda varētu būt ietekme uz ekonomiku, ja valdība efektīvāk vai mazāk efektīvi izmanto šos līdzekļus, bet šeit modeli ir iestrādāta, nu, teiksim, modelis ir vērtēts, nevis kalibrēts, un modeli ir iestrādāta, nu, teiksim, tā faktiskā situācija, kā mēs līdz šim līdzekļus esam, cik efektīvi esam pratuši izmantot, ja. Un ja mēs apskatāmies mūsu modelēto scenāriju, tad nu, šeit rezultāti vairāk tuvojās tātad Eiropas komisijas pesimistiskajam scenārijam. Šeit gan jāpiebilst, ka Eiropas komisija ir ņem pārobežu efektus, proti, ja visas Eiropas valsts veids šīs investīcijas, tad nu, arī, teiksim, jo, piemēram, mūsu kaimiņi Lietuviešu un Igauņi papildus investē, protams, ka arī viņiem ekonomika aug straujāk, un tas, protams, arī pozitīvi atsaucas uz Latvijas ekonomiku. Ja mēs vērtējam tikai Latvijai izolēt šo situāciju, līdz ar to, nu, teiksim, tur pāris procentu punktu atšķirības ar Eiropas komisijas aprēķiniem tīri tehnikas dēļ tā veidojās, bet jāsaka vienalga, nu, mūsu aprēķini tomēr ir tuvāk Eiropas komisijas pesimistiskajiem scenārijiem, kas nozīmē, ka ja mēs tātad šos līdzekļus, nu, tērēsim vidēji tikpat efektīvi, kā mēs to esam darījuši iepriekš, nu, tērējot valsts budžeta līdzekļus investīcijām un izmantojot Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļus, ja, tad mums šī ietekme būs pozitīva, jo projām, manuprāt, ļoti pozitīva, un šeit mēs redzam, ka nu, teiksim, tā ietekme varētu izpausties arī pietiekoši ilgā laika periodā. Bet, salīdzinot ar Eiropas komisijas optimistisko scenāriju, nu, viennozīmīgi redzams, ka teiksim, šīs iespējas būt vēl papildus lielāku pozitīvo iznākumu ekonomikai mums ir. Ja, mums ir tiešām jādomā varbūt vairāk par šo līdzekļu efektīvāku tērēšanu, efektīvākām investīcijām. Ja, un tas mums šo ekonomikas izaugsmas potenciālu vēl vairāk varētu palielināt. Šeit, ko es vēl gribu pieminēt, nu, teiksim, līdzekļu plūsma pamatā tiek paredzēta investīcijām. Šeit mēs redzam, ka lielākais efekts ir, protams, no investīcijām. Investīcijas pieaug diezgan strauji. Šī brūnā rausītā līnija ir uz labās asas, pārējās līnijas uz kreisās asas. Ja, bet investīcijas nenozīmē, ka nu, teiksim, ieguvumi nebūs jūtami plaši ekonomikā, jo skaidrs, ka investējot, nu, teiksim, tas pieprasījums gan pēc darba spēka, ja, gan arī pasūtījumi daudziem uzņēmumiem pieaugs. Ja, mēs redzam, ka arī tā rezultātā gan privātais patēriņš būs augstāks nekā, ja šī nauda plūsma nebūtu ieplūdus Latvijā, gan arī bezdarbs, kas ir zaļā līkne, būtu jūtam zemāks, teiksim, šīs naudas atgūst. Nu, kas nozīmē, ka tie ieguvumi būs visai plaši, iegūs visa sabiedrība, arī, teiksim, nodarbinātiem būs papildus darba iespējas, ja augs straujāk ienākumi.
attiecībā uz inflāciju šeit neesmu ielicis slīkni, bet nu, cik es esmu skatījies gan Latvijā, gan Eiropā vidēji, gan teiksim, daudzās citās valstīs, tā ietekme uz inflāciju ir paredzēta visai mērena, ko lielā mērā noteiks tieši investīciju raksturs šo izdevumu izlietojumā, kas nozīmē, ka nu, tas audzēs tautsaimniecības jaudas, tautsaimniecības kapacitāti, ja, un kas nozīmē, ka nu, teiksim, tas spiedienam uz cenām nevajadzētu būt tik lielam. Tomēr šeit es gribētu arī nedaudz iezīmēt nu, teiksim, tādus pāris riskus, kas mums kā makroekonomistiem šobrīd krīt acīs. Un jāsaka, nu, teiksim, tas viens no faktoriem, viens no aspektiem, kas jāņem vērā, kad NGU vai RRF finansējums nu, nav vienīgais, ko Latvija plāno saņemt tuvākajos gados. Jāatcerās, ka mums ir gan esošā, gan jaunā struktūra fonda aploksne, kas veido pietiekoši nozīmīgi līdzekļu daļu un arī citu Eiropas fondu ieplūdu, kā lauksaimniekiem, ja, šie maksājumi ja, un dažādi citi instrumenti. Ja. Un kopumā Latvijai nu, šīs ārējās finansējuma ieplūdes turpmākajos gados ir paredzams ļoti būtisks. Ja, un tas pieaugums, salīdzinot ar esošo situāciju, ir pamanāms. Un, ko mēs redzam, protams, tas atspūgļosies arī valsts budžeta rādītājos ja, un valsts investīcijas nu, turpmākajos gados diezgan būtiski pieaugs. Ja, šeit mēs redzam, kad ir teiksim, saskaņā ar plānoto budžeta ietvaru, ja ir paredzams diezgan būtisks valsts kapitālo izdevumu pieaugums no 21. uz 22. Gadu. Ja, un mani kolēģi vērtējumā izējot cauri teiksim, nozīmīgākajām izdevumu kategorijām izskatās, ka tomēr diezgan būtiska daļa no šī pieauguma aizies ar būvniecību, ar ēku, māju infrastruktūras izbūvi saistītos projektos, ja, kas diezgan būtiski pieplusēs turpmākajos dažos gados būvniecības pasūtījumu plūsmai, ja, un teiksim, šo nozari diezgan būtiski ietekmēs. Ja, nu, ja es pareizi atceros, tad kolēģi vērtējumā nu, būvniecībai tie būs papildus apmēram 600 miljoni eiro nākamajā gadā un turpmākajos gados arī mēs redzam, ka tas kapitāla izdevuma līmenis saglabāsies augsts. Nu, kas pret esošo būvniecības kapacitāti, ja, mūsu vērtējumā būvniecības nozare ir diezgan tuvu savai augšējai kapacitātes robežai, ja, nu, tas radīs diezgan lielu tādu spiedienu, ja, un ja nozare nespēs veiksmīgi tikt galā ar šo papildus pasūtījumu plūsmu, tas skaidrs, ka augsts cenas, augsts darbaspēka izmaksas, ja, un tur, nu, teiksim, var veidoties, nu, teiksim, tādi nozares pārkaršanas riski, ja. Jau šobrīd mēs redzam, ka būvniecības nozarē cenas aug ļoti strauji. Cenu pieaugums šobrīd ir virs 10% gada izteiksmē. Šobrīd to gan vairāk nosaka tāds ārējs šoks, būvmateriālu sadārdzināšanās, ja darba spēka izmaksas būvniecības nozarē šobrīd, nu, lai gan aug, nav visstraujāk augošā komponenta, kā mēs redzam, visstraujāk augošā cenu komponenta. Būvniecības izmaksās ir būvmateriālu mašīnu iekārtu uzturēšana, ja, bet ja šeit vēl dēļ, nu, teiksim, tāda būtiska pasūtījuma pieauguma un, nu, teiksim, tādās, nu, teiksim, iztrūkstošās kapacitātes, ja, arī pieslēdzās darbaspēka izmaksu kāpums, nu, tad viennozīmīgi tā situācija var attīstīties diezgan nelabvēlīgi, būvniecībā turpinās arī nākamajos gados diezgan strauji pieaugt. Šīs cenas un skaidrs, ka par pieejamu naudas apjomu mēs, nu, iespējams, neuzbūvēsim tik daudz, kā būtu varējuši uzbūvēt, ja, nu, teiksim, šis cenu pieaugums nebūtu tik strauši. Tā kā, teiksim, tās viens riska faktors, kas šeit būtu jāņem vērā, nu, tomēr realizējot šos projektus un plānojot laika skalā, būtu jāņem vērā, kad, nu, teiksim, tādu ar būtisku pasūtījumu lēcienu būvniecības nozara var arī veiksmīgi netikt galā. Otrs risks ir saistīts ar darba tirgu, kas, neskatoties uz pandēmijas radīto krīzi, Latvijā ir diezgan saspringts. Mēs redzam, ka bezdarbs ir nu, faktiski ļoti tūs struktūrālajām bezdarbam. Ja. Algu pieaugums ne tikai sabiedriskajā, bet arī privātajā sektorā ļoti strauši.
uzņēmuma aptaujās mēs redzam, ka faktiski darba spēka trūkums, kā uzņēmēja darbība ierobežojušais faktors, ir sasniedzis pirms pandēmijas krīzes līmeni. Un atceramies, ka tieši pirms pandēmijas Latvijā darba tirgus bija visai saspringts, darba spēka trūkums visai izteikts. Ja šobrīd nāk klāt vēl arī vakcinācijas prasība, nu, lai gan, paldies Dievam, pēdējā laikā tā vakcinācijas aptvere ir pieaugusi, tomēr visi darbinieki, kas no 15. decembra turpinās strādāt klātienē, visticamāk nebūs vakcinējušies, ja, kas šo darba spēka trūkumu vēl vairāk sāsinās. Ja, un šeit, ja mēs raugamies nākotnē, un ja mēs, teiksim, veicam papildus investīcijas, un ja šīs investīcijas izrādās, teiksim, tādas ļoti darba spēka intensīvas, ja, nu, kā ir būvniecības nozare, jo būvniecības nozarei tomēr darba spēks ir nozīmīgs faktors, ja, un ja mēs raugamies pēdējo 10-11 gadu laikā, tad šie produktivitātes līmenis būvniecībā nav būtiski pieaudzis. Ja. Būvniecības nozare ir daudz citas nozares, ir joprojām pietiekoši atkarīgs no darba spēka. Ja. Tas, protams, šāda situācija var sāsināt arī, nu, teiksim, to situāciju darba tirgu, ja, un tad mēs redzam, ka īstermiņā, protams, tas nozīmē straujāk algu pieaugumu, kas no vienas puses iedzīvotājiem, kā saka, rada papildus ienākums un tā tālāk, bet no otras puses, nu, tas var radīt jau tādas plašākas pārkaršanas riskus ekonomikā, ja, kas gala beigās. Privēt! Agrāk vai vēlāk, nu, teiksim, var pasliktināt mūsu ekonomikas konkurētspēju, ja, un vēlākā laikā, nu, teiksim, pēc gadiem mēs maksāsim jau ar daudz lēnāku ekonomikas izaugsmu, ar augstāku bezdarbu un netiek strauji algu pieaugumu. Ja. Tā kā šie riski, manuprāt, ir jāņem vērā, un, protams, šeit es vēlreiz gribu atgriezties pie tātad šo līdzekļu ieguldījumu efektivitātes un viennozīmīgi, teiksim, cilvēku resursu attīstība, ja, mūsu tāda, nu, teiksim, ilgstošās problēmas risināšana darba tirgū, kas ir strukturālais bezdarbs, ja, jeb prasmju neatbilstība, ja, starp pieprasītajām un piedāvātajām darba tirgū, ja, kas ir milzīga problēma. Nu, teiksim, šajā jomā papildus ieguldījumi, teiksim, manis minētos riskus noteikti varētu mazināt, ja. Šeit es arī gribētu pieminēt ne tikai pārkvalifikācijas un izglītības jautājumus, kas mums ir jārisina. Ja, nu, iepriekšējos gados mēs redzam, ka bezdarbnieku pārkvalifikācijā Latvija tomēr ir ieguldījusi nosacīt maz līdzekļus salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Bet papildus arī, man liekas, nu, jau pietiekoši samilzošas sociālās problēmas, nevienlīdzības jautājumi, kas Latvijā ir, diezgan izteikti arī ir makroekonomiski nozīmīgi, ja, un ja mums, nu, teiksim, daļa sabiedrības ir, teiksim, nu, pietiekoši sociāli, teiksim, nelabvēlīgā situācijā, ienākuma ziņā nelabvēlīgā situācijā, tas skaidrs, ka viņam tas šai sabiedrības daļai iespējas veiksmīgāk iesaistīties darba tirgu, uzlabot savu produktivitāti, pārkvalificēties, ja, nu, šīs iespējas objektīvi ir zemākas, un valstī šeit noteikti ir arī gan iespējas, gan, manuprāt, pienākums iesaistīties un arī palīdzēt risināt šīs darba tirgus problēmas. Tā kā no manas puses tas būtu arī viss, un es noteikti būšu priecīgs atbildēt uz jautājumiem, ja tādi radīsies un iesaistīties turpmākajā diskusijā. Paldies! Paldies, Rūtkastes kungs! Dzirdējām jūsu redzējumu prognozes, iespējamus izaicinājumus arī Latvijas ekonomikai. Un pārkāršanas draudus. Daldari kungs, es īsi lūkšu jūs komentēt to, ko jūs dzirdējāt. Vai jūs piekrītat tam, kā Latvijas Banka komentē atjaunošanas plānu, mehānismu ieviešanu un vispār situāciju kopumā makroekonomiski? Jā, es domāju, ka piekrist var tiešām šai analīzē un tiem datiem, kurus, manuprāt, ļoti korekti Latvijas Bankas speciālisti uzrāda. Varbūt neliels komentārs varbūt par šo iekšzemes koprodukta pieaugumu mērījumu attiecībā pret šo atjaunošanās noturības mehānismu, jo Next Generation naudu kā tādu. Jāsaka, ka šim līdzekļiem pamatā, vismaz attiecībā pret Latviju, ir bijis mērķis valsts specifisko rekomendāciju ieviešana, nevis iekšzemes koprodukta pieaugums. Līdz ar to mērīt vajag noteikti arī šādā griezumā, kāda izdarīts ir šobrīd Latvijas Bankai, bet, protams, ka tas nebija primārais mērķis nekādā ziņā šo plānu veidojot un šos līdzekļu investīcijas
saplānojot, jo pamatā tas bija reformu plāns, tātad pamatā jāveic reformas, kuras drīkst atbalstīt ar konkrēti nosacītiem līdzekļiem. Līdz ar to skaidrs, ka ja būtu mērķis iekšzemes koprodukts kā primārais uzdevums, audzēt, protams, ka pasākumi būtu citi. Nu jā, bet nu, būsim precīzi, arī jūsu plānā ir prognoze, iespējami IKP pieauguma prognoze. Jābūt, jā. Bet, Daldara kungs, varbūt, un tad brošiem radīsies vēl jautājumi, ja jūs varētu īsi ieskicēt šīs vispār kopumā šī plāna, nu, plāna galvenos punktus, uz ko cilvēki, kas tagad mūs klausās, kur vietēji uzņēmēji un cilvēki kam pievērst uzmanību, kādām programām, nu, būtu jāpievērš uzmanību, kur varētu pieteikties un darboties. Jā, nu jāsaka, ka šī plāns diezgan aptver visas, gandrīz visas dzīves jomas vai pamatā lielāko daļu no tām, tā kā tas arī minēja bija plānots un arī tāds bija arī uzdevums, nu, Eiropas komisijas puses. Ja mēs runājam, tad galvenie nosacījumi, protams, bija šīs ieguldījumi 37% no visu plānu jābūt ieguldītiem zaļo zaļajās investīcijās pēc konkrēta saraksta, kas tad ir šīs zaļās investīcijas, tas lielāko daļu jau noteica uzreiz. Tad 20% digitālajā transformācijā, kas arī jau faktiski ļoti skaidri tad iezīmē tos virzienus, kam tas ir nepieciešams. Tad mēs noteikti vēl kā Latvija un arī mums starptautiskas rekomendācijas ir nevienlīdzības mažināšanā, tai skaitā reģionālās nevienlīdzības izlīdzināšanā. Tur mums ir atsevišķu projekti gan pašvaldībām, gan izglītības iestādēm un tad un daudzām citām vēl sociālās jomas, teiksim, ne tikai valstiskajām, ne tikai pašvaldību organizācijām, bet arī nevalstiskajām sektoram, tad nākošais, protams, ir veselības jomas investīcijas, kam tad ir, uz kā tad pamatā vispār radās šī nepieciešamība šādu fondu veidot, tad, protams, tā ir veselības joma un epidemioloģiskās situācijas un ne tikai un cilvēku resursu attīstības jautājumu veselībā un, protams, ekonomikas transformācija, kā obligāts līdz esošs elements visā un tur mums ir gan vairāk kā 100 miljonu jaunu inovāciju atbalsta mehānismiem, gan arī augstākās izglītības, ko mēs tikko dzirdējām, Rutkas, kas mums teica, ka ļoti svarīgi ir šī struktūrālā bezdarba pārvarēšana, respektīvi tad augstākās izglītības, jeb izglītības jomas kā tādas investīcijas, tā lai tas dotu, teiksim, gan īstermiņā, gan ilgtermiņā kaut kādu ieguldījumu. Nu, tad mazākā daļa, bet ļoti būtiskā, kas mums arī bija no mūsu Eiropas partneriem uzsvērta, tas ir tieslietu jomas, tiesu varas jautājumu, kur mēs zinām, mums ir problēmas, ir jārisina reformām. Jābūt gan par iepirkumiem, gan par tiesnešu izmeklētē apmācībām, viss šī joma ekonomisko noziegumu izmeklēšanas kapacitāte un tā tālāk. Nu, tas tāds tika uzsvērts kā viens no tādiem nu, galvenajiem faktoriem, kam tad ir šie līdzekļi izmantot. Nu, tā kā jūs jau dzirdējāt, tas ir ļoti plaši, nav viss vērs tieši, tā teikt, konkrēti mērķēts uz produktivitātes un IKP pieauguma virzību. Es iemetīšu ātri vienu jautājumu, kas radās sākotnēji no jūsu partnera LDDTK iebildēm, tā ka viņi lasīja šo projektu, viņi, piemēram, raksta, jūs minējāt tiesisko sfēru, juridiskās skolas izveidi. Viņi saka, mēs izveidosim skolu un tālāk ienāks naudas skolas izveidē vai ilglaicīgi ir domāts, kā turpināt, piemēram, šo konkrēto projektu un vispār? Jā, nu, protams, ka izveidot ir vienkārši un pēc tam tālāk tas ir jāuztur. Ir skaidrs, ka Eiropas komisija arī tieši tādā pašā veidā, tad, ka mēs tagad iesniegsim jau detalizētu plānu par to, kādā veidā mēs šos līdzekļus ieguldīsim, mums tagad ir noslēgti pamatdokumenti, tad, protams, tiks uzdots arī jautājums, kādā veidā un būs jāatrod arī līdzekļi tā, lai mēs viņus uzturētu. Mēs šobrīd jau iekšlietu struktūrai ir nākošā gada budžetā ir papildus līdzekļi gan atlīdzībai, gan citiem jautājumiem, tā skaitā arī tieslietām. Tā lielā problēma Latvijā bija, ka tieslietas un iekšlietas lielā mērā dzīvoja katrs savu dzīvi, nu, tad ir pirmie mēģinājumi kaut kādā veidā vispār šo sistēmu gan izpratnes, gan arī nu, teiksim, ikdienas operacionālā līmenī tomēr tuvināt vienu otru. Liels paldies, un dosim vārdu Ilzei Lorei, jo visi šie seši segmenti ir nu, sadalīti pa dažādām apakšu nozarēm un ir dažādas atbildīgās ministrijas. Un pa savu sadaļu, ja mēs varētu lūgt ekonomikas ministrijas konkurētspējas departamenta direktoru Ilzi Lori, pie vārda, Ilze, ja jūs 10 minūtēs iekļautos, mēs būtu ļoti pateicīgi. Paldies! Mēģināšu iekļauties, jā, paldies par vārdu.
Tad attiecībā uz ekonomikas ministrijas plāniem un pieminot šo te arī Rutkas kunga nepieciešamo virzību un kaut kādiem pieturas punktiem, uz kuriem mums būtu jābūt īpaši vērīgiem, mums ir jāsaka šobrīd, kad mēs esam ļoti labi nofokusējuši visas savas plānotās investīcijas, kas ļoti lielā mērā saskan arī tam nacionālās industriālās politikas attīstības mērķim līdz 27. Gadam, kā paredzot kāpināt šo te produktivitāti caur eksporta apjomu palielināšanu un būtisks nosacījums arī visu nākotnes reformu kontekstā ir šī te pētniecības un attīstības izdevuma pozīciju palielināšana, kas var mums rezultēties tautsēmniecībā ar pievienoto vērtību visā ražošanas procesā un eksportspējas attīstībā. Ja līdz šim mēs esam runājuši par to, ka mums ir ļoti svarīgi gan no valsts budžeta, gan no struktūra fondiem vai visu cita veida pieejamiem finansējuma avotiem mērķēti nodrošināt šo finanšu pieejamību mūsu uzņēmumiem vai arī, piemēram, nodrošināt infrastruktūras attīstību, tad šobrīd uz nākamo 7 gadu plānošanas periodu, kas ir 21. Līdz 27. Gads, un līdz pat 29. Pagarinot, ja tas ir attiecīgais, piemēram, GTF konteksts, tad parādās ļoti izteikti arī Eiropas Savienības līmenī šis te cilvēku kapitāla jautājums, inovācija jautājums, saprotot, ka šis būs nākotnes dzinējspēks Latvijai. No šī te reforma plāna mums ir kopējais industriālās mērķis līdz 27. Gadam kāpināt Latvijas eksportu līdz 27 miljardiem. Eksportā, savukārt pētniecībā un attīstībā mums ir šita darbības ir līdz 300 miljoniem jākāpināt 23. Gadā un jau 27. Mēs paredzam šo te mērķi sasniegt 600 miljonus eiro gadā. Lai to izdarītu savu šo te RRF, jeb attīstības noturības mehānismu, mums ir paredzēts investīcijas tautsaimniecībā 657 miljonu apmērā, fokusējot tātad visas investīcijas uz četrām lietām. Tātad primāri, tā ir digitālā transformācija, otrs, tā ir produktivitātes celšana, trešā tā ir nevienlīdzības mazināšana un ceturtais virziens ir klimata un energoefektivitāte. Digitālajā transformācijā mēs redzam, ka mēs šobrīd diezgan būtiski atpaliekam no savām kaimiņu valstīm. Domājam, būtu labs interneta šis te apraides ātrums mūsu uzņēmēji joprojām saskarās ar ne tikai digitālo rīku nepieejamību un nodrošinājumu, bet arī mūsu darbspēks ir šobrīd situācijā, kad nav šo kvalificētā darbspēka, kas spētu apgūt šīs jaunās ierīces un strādāt ar viņiem. Tāpēc digitālās transformācijas virzienā mēs paredzam būtisku finansējumu apjomu, kas ir 139 miljoni dažādu uzņēmumu procesu digitalizācijai, bet lai to nodrošinātu, mēs paredzam arī, ka komersantam būs sevi arī, nu teiksim, tā jānotestē un jāsaņem šī te ceļa karte no ekspertiem, kas ir specializējušies jomā un kas spēj novaludēt, kurā līmenī mūsu uzņēmumi ir attīstījušies un attiecīgi iedot šo ceļakārti, ceļamaizi, norādot, kuras investīcijas ir veicamas uzņēmumā, lai uzņēmums var būt arvien produktīvāks un arī viņa darbspēks būtu kvalificētāks. Līdz ar to šis ir ļoti, šīs investīcijas ļoti cieši sasietas ar šo te
Eiropas kopējo digitālo inovāciju centru pārklājumu izveidošanu. Tādi ir paredzēti arī Latvijā. Šobrīd mums Eiropas komisijas konkursā startē divi pretendenti, bet principā nu, tas neatkarīgi, cik pretendenti startē, ir paredzēts, ka šie te edici, ja digitālie centri nodrošinās šo te ekspertīzi visā Latvijā, un ja būs nepieciešams arī kaut kādiem pārobežu sadarbības projektiem, šie centri būs kā pakalpojums sniedzējs un attīstītājs. Tāpatās caur šo digitālo investīciju prīzmu ir paredzēti apmācību mehānismi mūsu uzņēmumiem, vai arī, piemēram, tas ir kaut kāds jau granta vai nopietnāka investīcija gadījumā, ja tāds tiks identificēts, tad būs paredzēti arī aizdevumi finanšu instrumentu veidā, paredzot, ka, piemēram, ja tiek sasniegts noteikts digitalizācijas līmenis, tad uzņēmumam, piemēram, daļa no aizdevuma tiek dzēsta, jo ir sasniegta šī digitālā brieduma pakāpe. Otrajā virzienā, kas ir nevienlīdzības mazināšana, šeit no ekonomikas ministrijas puses ir virsītas divas ļoti vērienīgas un labas iniciatīvas, kas ir zemes īres mājokļu pieejamībai atbalsta programma un arī industriālo parku programma, kur ir paredzēts kopā ar pašvaldībām iedarbināt šo te industriālo parku attīstības mehānismu, kad uzņēmumiem ir pieejami Latvijas reģionos ir pieejami ne tikai ceļi, bet arī ir attīstīti visi nepieciešamā infrastruktūra, lai šie te uzņēmumi varētu kvalitatīvi nodrošināt savus pakalpojumus visās Latvijas reģionos. Šobrīd, ja mērķēt apskatīties uz industriālajiem parkiem, tad šobrīd tie ir plānoti 8, bet nu, atbalsta programma joprojām vēl ir izstrādes stadijā, līdz ar to katrs no pašvaldībām var nākt sarunās ar ekonomikas un ministriju un vidas aizsardzības ministrijas kolēģiem un runāt par šo te izklājumu, kāds viņš būtu efektīvākais, jo sarunas ir tiešām vaļā un ikviena iniciatīva ir atvērta un sagaidām labas rezultātus kopējā attīstībā. Par trešo mērķi šeit klimats un energoefektivitāte, šeit ir noteikti vērā ņemamas investīcijas, kas ir plānotas pašiem uzņēmumiem un ir saistīts ar to uzņēmēju darbības dzaļināšanas procesiem. Piemēram, uzņēmumiem ir paredzētas 120 miljonu eiro apmērā investīcijas, kas ir vērstas uz zaļāku, ilgtspējīgāku tehnoloģisko procesu ieviešanu, uz efektīvāku un energoietilpīgāku, piemēram, būvju arī celtniecību vai arī ir paredzētas tādas aktivitātes, kā energo audita veikšana mazos un vidējos uzņēmumos, kur uzņēmums tad var novērtēt to savu ilgtspējas līmeni un energoefektivitātes līmeni un šo te uzņēmumu zaļināt. Un šajos 120 miljonos ir paredzēta tāda atbalsta instrumenta kā garanti, kā aizdevumi. Un tie būs pieejami, protams, finanšu attīstības institūcija Altumā, un savukārt, ja ir mazāk apmēra investīcijas paredzētas, tad tie būs pieejami Latvijas investīciju un attīstības aģentūras mājas aģentūrā.
Tāpat šajā klimata un enerģētikas pusminūte, jā, lūdzu. Jā, varam. Jā. Efektivitātes sadaļā mums ir paredzēta arī pārvaldes sadales tīkla modernizācija, daudz dzīvokļu māju energoefektivitātes uzlabošana, kā arī valsts energoefektivitāte. Nu, kopējais tas apjoms ir 281 miljonus. Rezultāti, ko mēs plānojam sasniegt ar šiem te, šīm te investīcijām ir, ka mums tiks atbalstīti vismaz 500 komersanti, kas nodarbojas ar pētniecības un attīstības aktivitātēm. Mēs ļoti ceram, ka tiešām mums izdosies mūsu uzņēmumus sakustināt un tiešām nodrošināt viņiem šo te konkurētspēju, pavarot plašākus eksporta tirgus. Mēs ceram, ka vismaz 3000 digitālo 3000 komersanti tiks digitāli attīstīti, to prasmi līmenis celts, tiks uzbūvēti vismaz 700 zemu izmaksu īres dzīvokļi, 300 komersanti tiks atbalstīti jaunu digitālu produktu un pakalpojumu un procesu ieviešanai, kā arī apmēram lēšam ap 400 tūkstoši kvadrātmetri nosildinātas daudz dzīvokļu mājokļu ēkas. Paldies. Jūs man jāliek, šeit ir daudz punkts par ēku nosiltināšanu, bija pēdējais teikums. No ekonomikas ministrijas es gribētu iemest pirms nākamā runātāja vienu īsu jautājumu Intam Dalderim. LDDTK atkal raksta tā, nevienlīdzības novēršanas sadaļā, Eiropas Savienības rekomendācijas ir būvēt mājokļus reģionos un modernizēt skolas, tā vietā valsts izvēlās ceļus, un parkus industriālajām būvēm un industriālajiem uzņēmiem. Tāds ir pārmetums no LDDK. Pieņemat, un vai šī proporcija ir adekvāti izdevusies? Nē, šoreiz es nepieņemu šādu pārmetumu, jo šeit ir paredzēts gan jaunas dzīves vietas, gan jaunas darba vietas šajā reģionālajos industriālajos parkos, lai uz turien cilvēki varētu nokļūt no esošajām dzīves vietām, jābūt normāliem ceļiem, un tajā pašā laikā lai bērniem jābūt, kur viņi var iegūt kvalitatīvu izglītību tur visu reģionos. Tā kā šis nav atraujams, šis ir komplekss skatījums uz visām šiem, mēs esam mēģinājuši atbildēt šajā plānā. Paldies, un tagad došu vārdu Gatim Ozolam, varam ministrijas valsts sekretāra vietniekam digitālās transformācijas jautājumos. Gatims arī 10 minūtes, lūdzu, kāda informācija, ko cilvēki iegūs no šī plāna un ko tālāk varēs jau stāstīt reģionos un informēt pārējos, kur meklēt informāciju arī Gati, lūdzu. Jā, es varbūt arī sāku sākumā nedaudz ar tādu pārskatu vai atskatu uz to, Un tas ir tās galvenās lietas, kas šajā plānā ir iekļauts un papēc, un tālāk vien nonāksim arī pie rezultātiem. Ja mēs skatāmies uz šo te digitalizācijas sadaļu, tad arī tad viens no būtiskajiem investīciju virzieniem bija risināt šīs te esošos izaicinājumus, kas mums ir digitalizācijā, un ja mēs paskatāmies, tad atbilstoši gan mūsu pašu novērtējumiem, gan salīdzinošiem dažādiem pētījumiem, Mēs redzam, ka tās galvenie izaicinājumi šobrīd saistās ar cilvēku kapitālu, tad nozīmē ar digitālo prasmju esamību gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem, teicam, lai mēs varētu šīs tehnoloģijas izmantot un ne tikai spētiņas praktiski lietot, bet arī ievies savos ražošanas procesos un arī pētniecībā attīstībā izmantot. Un otrs ir šī digitālo tehnoloģija integrācija, kas ir attiecībā uz uzņēmēju digitālajām prasmēm, spējām, un šeit jau Loris kundze jau nu pat minēja un izstāstīja, kas būs tie galvenie atbalsta pasākumi uzņēmējiem. Tāpat arī inovācija un pētniecības daļa arī ir Latvijas izaicinājums tādā OECD kontekstā skatoties līdz ar to, un šis piedāvājums, kas uz digitalizāciju attiecināts, bet ir pamatāt, lai risinātu šos izaicinājumus, kas saistīti ar uzņēmējdarbību, prasmi jautājumu, Tāpat arī ar izaicinājumiem, kas nepieciešamībām, kas saistīti ar pārvaldes tālāku digitalizāciju, modernizāciju un arī interneta pieejamību gan reģionos, gan arī nākamās paaudzes interneta 5G attīstību. Un tas bija tas jautājums kopums, ar kuru tika strādāts un kurš tika prioritizēts šajās investīcijās, klāt liekot arī tas nākamā perioda
vai no esošās tad nākotnes iespējas, lai mēs ne tikai risinātu tos problēmas, bet arī radītu jaunas iespējas, un šeit mēs runājam par to, kad nākamā periodā tad liels uzsvars, jebkurā jomā būs uz šo datu izmantošanu adekvātu spēju, gan nodrošināt datu pieejamību, izmantot datu analīzes iespējas, datu koplietošanas tās privāto publisko sektoru pētniecībā, tad tā ir tā joma, kurā uz kuru mēs fokusējamies, ir līdzinējā periodā, ja mēs skatāmies uz to valsts pārvaldes viedokli, tad fokus bija, lai iedzīvotājiem būtu pieejami šie e-pakalpojumi, un pakalpojums varētu saņemt attālināt, un tas lielā mērā mums nodrošināja ir iespēju šo te COVID periodu bez lielām problēmām varbūt ar valsts pārvaldes darbu nodrošināt, tad nākamā perioda šis lielais uzsvers ir uz datu pieejamību, datu koplietošanu, tāpat arī inovācija un ekscelences attīstība, lai mēs šīs te datu iespējas varētu arī izmantot. Plus arī mēs arī Eiropas kontekstā ir jaunas ambīcijas, kas saistītas gan ar prasmēm, gan ar biznesa tālāku digitalizāciju, gan arī šeit nākamās paaudzes infrastruktūra, varbūt šeit neiedzināšos, bet tas veidoja visu to kopīgo uzstādījumu. Ja mēs skatāmies attiecībā uz tiem sasniedzamiem rezultātiem, tad šeit ir daži minēti, kuras ir plānot sasniegt gan caur attīstot arī no citiem finanšu avotiem, bet tajā skaitā arī caur atjaunošanas noturības plānu, tad liels uzsvers ir uz šo personu digitālajām prasmēm, digitālām spējām, kā liels uzsvers ir personas pamat digitālās prasmes, jo šobrīd ir nepieciešams mums jau šīs digitālās prasmes ne tikai, lai mēs kādas lietas ērtāk izdarītu, bet atsevišķos gadījumos tas ir vienīgais veids, kā mēs varam varbūt piedalīties valsts procesos, kā mēs varam būt konkurētspējīgi darba tirgu, Un līdz ar to ir liels uzsvers arī, lai visiem iedzīvotājiem būtu šīs te pamatprasmes. Tāpat arī uzņēmēji digitālo tehnoloģiju izmantošanu un citas lietas. Kopā šī digitālā paka aizņem, tad ir sadalīta starp publisko sektoru, uzņēmēju atbalstu digitālo prasmu sadaļu un infrastruktūras attīstību un uzņēmēju daļu lielā mērā jau mums tika izstāstīts, bet es nedaudz vairāk iedzināšos tajās pārējās daļās pamatā. Tad, ja mēs paskatāmies šos investīciju virzienus, tad pārvaldes vai investīcijās publiskajā sektorā, tad tie pamat virzieni būs modernizēt tos pakalpojumus un procesus tajā skaitā tie, kas ir orientēti uz uzņēmējiem. Un šeit mēs runājam par būtisko valsts pakalpojumu ērtāku pieejamību iedzīvotājiem par viņu digitalizāciju, kā arī par procesu automatizācija. Ja mēs runājam gan par identifikāciju, gan par vēlēšanu procesu, gan par daudziem citām iepirkumu procesu. Par tiem es arī vēl varbūt detalizētāk pastāstīšu priekš, bet tad par dažādu iedzīvotājiem un uzņēmiem pieejamo pakalpojumu, modernizāciju un vienkāršošanu. Otrs būtisks darbības virziens, kas mums arī izvitalizējās no sarunām ar Eiropas komisijas, bija, kad mums pats valsts pārvalde šis digitālā nodrošinājuma atbalsts ir jāpadara efektīvāks, ilgspējīgāks. Līdz ar to šeit mēs runājam par valsts pārvaldes sistēmu platformu centralizāciju, lai pārietu no modeļa, kad katra iestāde, katra ministrija nodrošina pati sev nepieciešamos datu centrus, e-pakalpojumus un tā tālāk dažādas platformas, uz to, ka tas tiek valstī nodrošināt centralizēti, tiek izveidot centralizēti risinājumi, līdz ar to tas gan uzturēšanā ir izdevīgāk un liederīgāk, gan arī no šī te nepieciešamo cilvēku kapitāla viedokļa. Mēs redzam, ka mēs varam šos profesionāļus koncentrēt vienā vai divos kompetenču centros, nevis, kad visām ministrijām ir jācīnās par šo te jau tā trūkstošo IKT speciālistu pieejamību, lai nodrošinātu šīs te atbalsta funkcijas. Tā kā šī te atbalsta funkcija centralizācija un koncentrēšana ir lielais, otrs lielais virziens. Un trešais virziens ir tad datu pieejamība un datu koplietošana. Gan no publiskā sektora atverot vaļā šos te datus, gan arī nodrošinot iespēju datus apmainīties starp privāto sektoru un publisko sektoru arī pētniecībā. Tā kā šis ir tas trešais virziens. Tad komersantu digitalizācija varbūt šeit detalizētāk vairs neieš iekšā, jo nu, pat jau mēs dzirdējām digitālās prasmes, tad arī bija plaša diskusijas, un arī šeit ir virkne atbalsta instrumenti, kas paredzēti visu līmeņu digitālo prasmu pilnveidēji,
gan augsta līmeņa digitālās prasmes, kur mēs runājam arī par mūsu mācību spēku, papildus izglītošanu arī ārpus Latvijas, dažādu programmu izveidošanu, jauno tehnoloģiju, teiksim, tā papildus prasmu iegūšanai. Mēs runājam par uzņēmēju digitālo prasmu pilnveidi un arī par iedzīvotāju pamatu prasmu. Tajā skaitā es redzēju arī čatā bija jautājums par jauniešiem, arī attiecībā uz jauniešu digitālo prasmi un jauniešu iesaisti ir šeit paredzētas aktivitātes ar izglītības ministrijai sadarboties ar varam. Un tāpat arī viens darba virziens ir attiecībā uz publiskā sektora valsts un tajā skaitā pašvaldību speciālistu digitālo prasmu pilnveidu. Un šeit mēs runājam ne tikai par tādām prasmēm lietot tehnoloģijas vai programmatūras, bet mēs runājam arī par spēju vadīt IKT projektus, par spēju izmantot datus, datu analīzei un tad augstāku līmeņu digitālām prasmēm arī tajā skaitā. Un arī tad jau kā minēja arī investīcijas 5G attīstībā uz šiem galvenajiem transporta koridoriem, kur ANN ir tā viens no avotiem, nevienīgais, un arī platjoslas nodrošinājums pēdējā jūdzes iedzīvotājiem, lai interneta sakari būtu pieejamāki arī reģionos. Šeit nedaudz detalizētāk par katru, bet nu, tad par prasmēm ir tad šīs te pamat virzieni, jau kā es minēju, visas šīs gan sākot no pamat prasmēm līdz augstāku līmeņu prasmēm par uzņēmējiem mēs jau pārunājām nu pat un par valsts pārvaldi arī es pēc būtības redz izstāstīju šie te trīs galvenie darbības virzieni modernizācija, centralizācija un dati, tas viss tiek apkopots ar vienot šo te IKT pārvaldību, tad centralizēti koordinēta un pārvaldība pārvaldīt arī šī IT attīstības procesa. Un te ir daži piemēri attiecībā uz šīm te investīcijām publiskā sektora pakalpojumos, kur mēs runājam gan par veselības nozari, gan par tieslietu procesu modernizāciju, tālāk e-lietas attīstību, tāpat par iepirkumu procesu, labklājības nozares modernizāciju un pat arī attiecībā uz uzņēmējiem saistītiem pakalpojumiem, gan valsiņiem dienas e-rēķinu attīstību un citu. Tā kā šie būs tie galvenie investīciju virzieni, un kas ir paredzēti tuvākajos gados arī no atjaunošanas notarības plāna attiecībā uz digitalizācijas jomu. Gati, milzīgs paldies! Lieliski, tiešām 10 minūtēs precīzi kā nomērīts. Un es gribu uzreiz jautāt Intam Daldarim, ja mēs, nu, te ļoti daudz, te ir publiskais sektors, kurš iet pēc naudas, te ir lieli uzņēmēji, kuriem ir lieli projekti iespējami. Ja mēs koncentrējamies uz maziem vidējiem uzņēmējiem, es pieņemu, ka liela daļa pārstāv tos, ko viņiem nepalaist garām tuvākajā laikā? Jā, ļoti konkrēti uzreiz gribu teikt, pamatā tas ir energoefektivitātes lietas, ko es uzreiz gribu teikt, tas ir savu darbinieku apmācību digitālajā jomā. Tā ir pašu uzņēmumu digitalizācija, kā mēs zinām, tieši mazais vidējais uzņēmēji mums ir, nu, tiek pēc pētījumiem, zemi digitalizācijas līmeni. Tad līdz ar to, ko mēs dzirdējām ekonomikas ministriju un varam teica, būs programma, kādā veidā noteikt savu digitalizācijas līmeni, respektīvi notestēt savu uzņēmumu un eksperti ieteiks, ko vajag darīt, un lai varētu automatizēt un digitalizēt savas lietas, par to domāt šobrīd, un ir tīpaši tieši tas cilvēku kapitāls nekautrēties apmācīt savus darbiniekus, būs atbalsta dažādi veidi, atbalsta mehānismi gan no šīs naudas, gan no Eiropas struktūra fondiem. Tas īsumā. Digitālās prasmes, jā, tas ir pamatlietas, un ja ir vēlme, teiksim, digitalizēt savu uzņēmumu tālāk jau arī tīri jau viņa ražošanas procesus, nu tad ir, protams, arī tas būs, ko jau minējām ekonomikas ministrijas, tas būs drusciņš sarežģītāks process, kas būs jāveic. Bet arī tur ir jādomā, kur kā mēs savus procesus šobrīd varam uzlabot. Jā. Mikrofoniņu. Ir konkrēts jautājums par digitālo virzienu, un tur ir daudz jautājumu par to, cik lielā mērā šo programmu, šo visu projektus izveidot, lai viņi savietojami, un par to daudz runāju pirms. Bet Elīna Egli jautā par kiberdrošības mērķi, piemēram, uzbrukuma atvairīšanu un tam līdzīgi. Jo šobrīd Amazon piemērs rāda, ka centralizācija nevienmēr nostrādā. Vai par to ir padomāts veidojot šo kopējo
Jā, un katrā ziņā diskusijas bija par kiberdrošību. Es teiktu, uzreiz neatceros plānu izveidošanas sakarā. Par to mēs runājam. Varbūt to var Gatis varbūt precīzāk pateikt, kā nozares atbildīgie cilvēki par digitālo pusi. Katrā ziņā tika runāts, ka visās pasākumos, kas tiks arī tālāk attīstīt un visas programmas, katrā ziņā šis digitālās jau tik kiberdrošības aspekts tiks ņemts vērā un integrēts gan šajos, nu, teiksim, kā nosacījumos, pie kādiem var saņemt šo atbalstu. Bet varbūt tiešām Gatis var vairāk pateikt. Jā. Es varbūt arī nedaudz droši vien te būtu labi, būtu arī aizsardzības ministrs kolēģi varētu plašāk, bet tad kiberdrošība noteikti ir tā viens no aspektiem visām publiskā sektora investīcijām. Un šeit ANM plāns neparēd šobrīd visām atsevišķu investīciju virzienu, kas attiecās uz kiberdrošību, ir arī citi instrumenti, arī Eiropas tieši instrumenti, uz kuriem mēs skatāmies attiecībā uz kiberdrošības jautājumu risināšanu, un tur kopā ar aizsardzības ministrijas kolēģiem strādājam, bet viennozīmīgi visu to risinājumu attīstībai, kuriem tiks paredzēts publiskā sektora finansējums ar kiberdrošības jautājumu risināšanu būs neatņemama sastāvdaļa. Bet arī sistēmiski organizatoris, kas šos jautājumus ir plānots teiksim, attīstīt, bet nu, tur droši vien būtu jau kolēģiem no aizsardzības ministrijas plašāk tad jāstāst to. Tātad teorētiski kaut kas vērā tiks ņemts un kā jūs atbildētu uz to jautājumu? Mēs runājam vispār par IT šo visu projektu ieviešanu. Es citēšu fiskālās disciplīnas padomes vadītāju Inu Steinbuku. Plāna galvenais risks ir projektu pārvaldība, tās efektivitāte un caurspiedīgums, lai neatkārtotos e-veselības sāga, kad nauda iztērēta, bet rezultātu nav. Daldarbums. Jā, nu visu šī plānu uzsākot faktiski, ka es vēlreiz minēšu, tas pamatā reformu plāns, tad pats pirmais un uzdevums svarīgākais bija, kā mūsu visu šo valsts pārvaldes, ja mēs runājam par šo sadaļu, digitālo transformāciju, tomēr sakoncentrēt vienās rokās, vienā kompetenču virzienā, un tā kā jau arī varam ministrija bija sagatavojis arī savu šo koncepciju, ļoti detalizēt, kādā veidā uz kompetenču centru, teiksim, tādas uzbūves pamatiem veidot šo koncentrāciju tā, lai nav tā kā līdz šim, ka katra iestāde, katra ministrija pat veido savus sistēmas, savus nosacījumus, un beigās mēs visu to nevaram vairs salāgot, un šie procesi kopā nestrādā. Un tad arī, protams, mēs redzam e-skola, e-veselība, daudz citas lietas, kas mums ir nav izdevušās. Līdz ar to tā kompetencija ir jābūt daudz augstākai, tieši pasūtītāja pusē. Tur ir pamata visa bijusi problēma, un arī mums bija ļoti smagas diskusijas, ļoti grūtas gāja, bet, kad esam mūsu plānā ir paredzēt skaidri atskaites punktu, kurā brīdī mēs šo tieši šo digitālās transformācijas reformu arī ieviesīsim pa gadiem paralēli tam visiem procesiem, kurus jau minēja Gatis, kuri tiešām reāli tiks ieviest projekti, bet skaidrs, ka visa, teiksim, gan kopējās, ja mēs varam runāt tā par dzelžiem, par mākoņu atsevišķi, par datu glabāšanu, par programmatūras izstrādēm, par konkrētu programmu izstrādi, un tomēr tas viss tiks, vismaz plānos mums šobrīd tā, ka mēs to koncentrējam, un visu to kompetenci, kas valsts pusē veidojās, mēs viņu nepazaudējam, bet saglabājam. Tas būs liels, ļoti liels izaicinājums, bet lai mēs vispār tikt pie šīs Eiropas naudas, mums tas būs jāizdara. Jo šeit ir nosacījumi, atceramies tādi, sākumā mēs ieguldam, atskaitamies par reformu plānu, realizāciju, un tikai pēc tam mēs saņemam atmaksu. Tā kā tur nav variantu, šis ir ļoti dzelžaini uzveidots mehānisms. Un kā jūs to kompetenci veidosiet? Kā jūs paaugstināsiet publiskajā sektorā kompetenci? Tādā veidā, ka, piemēram, ja mēs centralizējam tos, kas veido iepirkumu specifikāciju, piemēram, ja tur mums ir augsta līmeņa speciālisti, kas spēj paši savā, teiksim, iekšā mūsu valsts pārvaldā, nevis mēs pasūtam ārpusē šīs specifikācijas kādām, teiksim, ar kādu nozaru varbūt saistītām lietām, bet mums ir pašiem savi cilvēki, kas to spēj izdarīt, tad, protams, arī katra ministrija, nu, vai iestāde nāk ar savām vajadzībām, un viņiem ir profesionāla komanda pretī, kas spēj sagatavot skaidrus iepirkumu un tālāk visu projektu vadības procesus. Un tas ir tas, kas mums ir pietrūcis lielā mērā. Raudzīsimies, kā jums izdosies. Rutkasts kungs, ja jūs vēl te esat, es vēl gribētu jūsu komentāru par arī viens, ko saka Inna Steinbuka. Ja izdosies uz šo dāvināto līdzekļu rēķinu stimulēt strauju ekonomikas izaugsmi, labi, tad problēma nebūs savukārt. Ja neizdosies, ekonomika gaida trieciens un jostu savilkšana.
Kas ir nepieciešams, lai mēs izietu savus, ja tā var teikt, starp ekonomisku pārkaršanu un pēc tam jostu savilkšanu un to, lai tas veiksmīgi izdotos? Zinot līdzinējo pieredzi un tāda projekta arī pārvaldību un spēju ieguldīt naudu pareizi. Rutkas kungs. Jā, paldies, jo projām šeit esmu. Uzmanīgi klausējos arī diskusiju. Es tik skarbi negribētu teikt trieciens vai jostu savilkšanu. Skaidrs, ka manuprāt, ir grūti iedomāties scenāriju, kur Latvija zaudētu ja, no šīs naudas ieplūdes. Skaidrs, ka tā nebūs. Latvija iegūs vai iegūs vairāk vai mazāk. Ja, un tas ir mūsu rīcībā. Ja. Strādājot pie šiem projektiem, ieviešot šos projektus, veicot reformas, kā Dalder kungs minēja. Ja, un manuprāt, viennozīmīgi Latvijā no šī projekta, no šīs naudas tikai iegūs. Protams, kā es atzīmēju, ir vairāk riski, ja, un šobrīd mums aizvien vairāk izskatās, ka būvniecības nozara dēļ šīs teiksim, papildus būtiskās finanšu plūsmas turpmākajos gados ir iespējams, ka nozara var pārkarst, ja, bet arī tas nav nenovēršami. Pirmkārt, kā jau iepriekš diskusijā runāja, ir vesela virkne projekti, kas nav saistīti ar būvniecību, un man liekas, tur ir jāliek pietiekoši liels uzsvars. Tā ir skaita ar privātās sektoru digitalizāciju, ja, un tur jau kā Gats Ozols uzsvēra, noteiksim, arī raugoties dažādas rādītājas, arī man ir radies iespaids, ka mums ir diezgan būtiski pilnveidojamas šīs uzņēmuma digitālās prasmes, darbinieku digitālās prasmes, ja, lai mēs veiksmīgāk šīs jaunākas tehnoloģijas varētu izmantot savā attīstībā. Ja. Es minēju arī darba tirgu, ja, un kur tiešām teiksim, apmācības pārkvalifikācijas, tai skaitā rūpīgi sekojot līdzi teiksim, valsts finansēto pakalpojumu kvalitātei. Ja, jo, protams, problēma nevar atrisināt vien ieguldot papildus līdzekļus teiksim, dažādu jaunu pārkvalifikācijas apmācības kursu organizēšanā. Jāsako arī rūpīgi līdz, cik kvalitatīvi ir šie kursi, ja, un kā tas tālāk atstarojās darba tirgus rādītājos, ja, vai cilvēki, kas ir izgājušos pārmācību kursus, pārkvalifikācijas kursus, apmācības, cik viņi ir spējīgi vai cik ir, teiksim, uzlabojusies, viņi varbūtība rast pietiekoši labi apmaksāt darba tirgu. Ja. Tā kā tām lietām ir jāsako, bet es ticu, ja ieguldot līdzekļus un saprātīgi plānojot un realizējot šīs reformas, tad, protams, kad nu, mēs varam diezgan būtiski uzlabot efektivitāti, ja, un arī tas rezultāts var būt vēl augstāks, kā es rādīju savā prezentācijā, ko mūsu modeļi šobrīd rāda. Un jāsaka, mūsu modeļi, nu, mēs neesam gājuši tik lielās niansēs, kā analizējuši nu, teiksim, katru projektu. Skaidrs, ka modelis, nu, tas ir makroekonomiskais modelis, mēs ielikām šo naudas plūsmu sadalījumā laikskalā un investīcijas versus citi izdevumi. Ja, un tā ir tāda zināmā mērā vidējās temperatūras mērīšanas slimnīcā, bet nu, tomēr tas kaut ko parāda. Ja, un kopumā tas parāda nu, diezgan pozitīvā ja, Latvijai, bet, nu, teiksim, atkarībā no šo visu plānu un reformu realizācijas, nu, teiksim, mēs varam sasniegt labus vai vēl labāks rezultāts. Ja, tā kā, protams, nu, teiksim, riski ir, bet tik skarbi, kā jūs sākumā citējāt, es negribētu izteikt. Negribētu. Labi, paldies, pieņemam. Mums ir, protams, arī jau plāni. Dalderkungs te iedeva, ir ļoti daudz programmu, protams, un katrai jau izdalīts naudas un kaut kādi jau iespējams datumi, tāpēc arī jautājums no skatītāja vai klausītāja. Kuldīgā Maija Jankovska no Kuldīgas Europe Direct biroja jautā, vēlētos pēc iespējas konkrētāk saprast, kādā veidā un kad varēs tikt pie tā plānā iekļautā atbalsta, uz kur tiešā veidā var pretendēt iedzīvotāji un uzņēmēji. Ēku siltināšana, digitāla tehnoloģija, ieviešana uzņēmumos un cits. Tāpat gribētos noskarot, vai ir jau zināms, un ja ir zināms, tad kur var iegūt šādu informāciju, kādi konkrēti ieguldījumi plānoti konkrētos reģionos. Runa galvenokārt ir par atvesļošanās plānā iekļautu atbalstu reģionālajai attīstībai. Kurš varētu uz šo jautājumu atbildēt? Tad konkrēti par reģioniem un kur konkrēti? Es stāvšu uzreiz par reģioniem. Reģionālajai attīstībai šajā plānā ir iezīmēti līdzekļi, bet faktiski tikai izslēdzošā veidā, ka ir atsevišķas pasākumu kopums, kas izslēdz Rīgas reģionu, kā augstāk attīstīt reģionu. Par pārējiem runāties reģionālā aspektā ir tikai vispārēji, nav teiks, netik mērīts konkrēti, cik būs kurā jaunajā novadā līdzekļi, tādā veidā tas netiek dalīts, jo pārsvarā tie viss ir konkursa kārtībā jāpiesakās. Ja. Būs konkurss bez Rīgas, protams, kur labāk
lielākie uzvari. Jā, būs konkurss, teiksim, par tādām lielajām investīcijām, mēs runājam par attīstību, par šiem industriālajiem centriem, jeb teritoriju attīstību, kuru mēs ceram arī piesaistīt liels starptautiskus investors, tad tie ir faktiski iezīmēti 4 vai 5 katrā reģionā pa vienam ārpus Rīgas reģionu. Tāpat tās arī šis atbalsts dzīvojumu ēku, pieejamu mājokļu, īres mājokļu attīstība arī vērsts ārpus Rīgas, par ko Rīgas arī attīstītāji un arī uzņēmēji bija ļoti neapmierināti. Bet, nu, garazniet, tas ir kā instruments tādā veidā, lai mēs tomēr izlīdzinātu šo attīstību visā valstī, cik iespējami vienmēr. Ja, un tā līdz ar to tie ir faktiski vienīgie pārējie, visi šie pasākumi šobrīd nav terminēti vai kādā veidā iezīmēti kā tikai reģionāli vai savādāk. Jo atbildējos pirmo jautājumu, mēs šobrīd vēl esam procesā. Tādā, ka mums ir salikts grafiks, valdība apstiprināts, kādā veidā ministrijām jāizstrādā konkrēto pasākumu ministra kabineta noteikumu. Un šajos noteikumos būs iekšā datumi, konkrēti periodi, kad uz kādām aktivitātēm varēs pieteikties, tā skaitā arī reģionu pārstāvoties, ka tā mazie video uzņēmumi un iedzīvotāji. Šobrīd vēl neviens ministra kabineta noteikumi nav apstiprināti. Man ir šeit divi saraksts, vairāk kā 10 ministra kabineta noteikumi ir sarakstīti. Šobrīd tiek skaņot Eiropas komisiju un šeit iekšēji ar sociālajiem partneriem, ar nozares spēlētājiem. Līdz ar to mēs ļoti ceram, ka aizies šis process ātrāk. Jauno pēc jaunā gada būs pirmie ministra kabineta noteikumi, kuros tad būs skaidri definēti jau arī šie, teiksim, visi datumi, kad, kurā brīdī un uz kādām varēs pretendēt. Man ir tāds provizorisks saraksts, kurš ir tā kā prognozētie pasākumi. Es turšiem te nenolasīšu, kā jūs redzējāt, bija ļoti daudzi, bet katrā ziņā, ja ir interese informācijas sniedzējiem, var vērsties Finanšu ministrijas struktūra fonda departamentā, noteikti visu šo informāciju arī dos, jo mums mēs esam Finanšu ministrija tā, kas apkopo visu informāciju un tad arī spēs arī iedot to nepieciešamos datus, cik tā mums šobrīd tie zinām. Paldies, Andri, kas piebilstams jautājums? Jā, ja drīkst, vēl, jo ja šī informācija ir apkopota, te patiešām informācijas sniedzējiem šī vajadzība ir pēc informācijas, lai nav katram atsevišķi ministrija jāatrāmda un beigās tur cilvēki tikai to vien rakstīs kā e-pasts, varbūt mēs varam palūkt tiešām centralizēt, vēlreiz apkopot šo visu aktualizētāko un vispraktiskākās dabas informāciju. Ko tas nozīmē man patiešām konkrēti? Uz vietas, kur kā es varu pieteikties. Arī varbūt prognozes, cik garšīgas viena otra programmas varētu būt, un kur ir ātrāk jāpiesakās, un kur varbūt tās vēl var mēnesi pagaidīt. Jā, es domāju, ka to mēs varam izdarīt. Es palūkšu arī kolēģiem ministri apkopot, un droši vien tad tas ievietosim Finanšu ministrijas mājaslapā, kas būs visvieglāk pieejamais resurs, un arī visiem nu, būs iespējas atrast par to aktuālo, kas mums šobrīd, cik tālu mēs esam, un varbūt to aicināsim aktualizēt. Jo tas, jūs redzēt, pēc tiem nosaukumiem, pēc tas darbs turpinās ļoti intensīvi, bet tajā pašā laikā ne viss varbūt attiecās, teiksim, uz katru individuālu iedzīvotāju vai mazo uzņēmēju. Daudzas lietas ir, kas tiešām ir lielās slimnīcas, tur tiešām lielās pašvaldības un tā tālāk, tas ir drusku savādāk. Publiskais sektors. Un Andri, varbūt, es nezinu, šis ir vēl viens jautājums, uz kuru kurš vislabāk varēs atbildēt, vai ir plānots rīkot kaut kādus pasākumus veltīts Eiropas jaunatnes gadam Latvijā, ieskaitot arī runāt par Latvijas ekonomikas atveseļošanu un Eiropas ārējo robežu drošību. Un, nu, vai šādi pasākumi ir plānoti? Inta Buka, Baltijas starptautiskā akadēmija, starptautisko sakaru prorektors, vietas izpildītāja jautā. Par jaunatni. Es domāju, jūs droši vien nevarat atbildēt, vai būs jaunatni gadam veltīt pasākumu. Jautājums, vai jūs no departamenta nāksiet ārā, iesiet tautās, vai teicit, lai nāk pie jums mājas lapu un skatās? Jā, nu katrā ziņā, es neesmu šobrīd gatavs precīzi par šo komunikāciju visu izstāstīt, bet nu, atšķībā no struktūra fondiem, kam ir atsevišķi arī visā lielajā fondā paredzēt komunikācijas izdevumu, tad RRF sakarā nu, tie ir jāsies no pašu dalību valstu budžetiem. Jā, tā kā līdz ar to, nu, par to būtu vēl, man drusku jāpakonsultējās ar kolēģiem, kā tas ir plānots, bet ļoti labi jūs šai uzmanību pievērsās šai lietai. Mēs vairāk ikdienas darbā koncentrējamies, kā saskaņot visas dokumentus, lai mēs ātrāk tiekam pie tās naudas, lai ātrāk varam sākt investēt, lai neiznāk tā, kā Rutkastus kungs saka, ka 24. 25. Gadā būs pārkaršanas draudi. Tādēļ ļoti svarīgi, ka mēs ātri uzsākam visu šīs programmas un ļoti raiti varam virzīties uz priekšu. Bet, protams, ka informācija ir jāsniedz un
Un mums ir cilvēki, kas profesionāli komunikācija. Pēdējā komunikācija, jā, protams. Jā. Jo skaidrs, ka pēc tā, ko var lasīt arī gatavojoties un skatoties šeit, nu, te ir milzīgs darbs ieguldīts, un otrs svarīgais solis to nokomunicēt, un tāpēc mēs arī šobrīd esam šeit sapulcējušies. Man jāsaka liels paldies Intam Dalderim, finanšu ministra padomniekam, Ilzei Lorei no ekonomikas ministrijas, Gatim Ozolim no Varam, un arī Uldim Rutkastem no Latvijas Bankas par dalību šai konferencē, šai sadaļā, diskusijā. Mēs vēl turpināsim, pareizāk sakot, fórums turpināsies 2014. Tagad ejam pauzē. Paldies visiem, labu atpūtu un ņemiet par labu to informāciju, ko šodien ieguvāt, un jūs redzat arī tālāk, kur un kādos virzienos to meklēt. Paldies, vēlreiz paldies.